Šorīt valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi ir apmierinoši. Sliktāka situācija šorīt ir daudz vietu Kurzemē, kur ceļi ir aplidojuši un tur uz ceļiem veidojas arī melnais ledus. Par laikapstākļiem dienā tad diena būs pārsvarā apmākusies dūmakaina. Ik pa laikam ir gaidāmi nokrišņi lietus, tāpat arī sniega veidā un šur tur valsts rietumos arī atkal. Valdošais būs mērens rietumu vējš un gaisa temperatūra šodien Kurzemē no +1 līdz +3 grādiem. Valsts centrālajā daļā gaisa temperatūra ap +1 grādu, Vidzemē no 0 līdz +2, Latgalē dienas pirmajā pusē vēl saglabāsies sals līdz -2, -4 grādiem, dienas otrajā pusē gaisa temperatūra no 0 līdz -1. Rīgā diena būs apmākusies, brīžiem ir gaidāms neliels smidzinošs lietus, tāpat iespējams arī sniegs, un gaisa temperatūra no 0 līdz +2 grādiem, un valdošais būs mērens dienvidrietumu vējš.